Otradien 11. maijā noslēdzās mēnesi ilgusī sabiedriskā apspriešana par detālu plānojumu kvartālam starp Jauno, Kapu, Purmaļa ielām un Draudzības aleju. Minētajā vietā plānots pagarināt Draudzības aleju. Apmēram ir ap 30 iesniegumi. Arī sanāksmē bija ļoti daudz cilvēku atnākuši. Ļoti daudz joprojām raksta, ka viņi nepiekrīt šīs ielas būvniecībai. Bet tas ir tas arguments, ko mēs neņemsim vērā, jo šī iela mums ir teritorijas plānojumā jau no 60. Gadiem un ir atkārtota visos izstrādātajos teritorijas plānojumos iestrādāta no jauna. Iedzīvotāju aktivitāte sabiedriskās apspriešanas laikā bijusi salīdzinoši liela. Tas skaidrojums ar lielo skaitu īpašumu, ko nāksies atsevināt. Iedzīvotāji tātad gan protestē, gan uzdod jautājumus, kādā veidā notiks atsevināšana, vai mēs piedāvāsim tikai zemi pretī, vai mēs pirksim, vai mēs mainīsim. Patiesībā mēs izmantosim visus šos līdzekļus. To ir sapratuši arī daudz iedzīvotāju un izsakot savas vēlmes par to, ar ko vēlētos mainīt savu īpašumu. Pie atsevināšanas noteikti tikšot ņemti vērā visi iedzīvotāju iesniegumi ar izteiktajām vēlmēm. Vairākus īpašumus pašvaldība ir iegādājusies jau iepriekšējos gados. Pašvaldība ir iegādājusies divus namīpašumus, divas ēkas ar zemi un kaut kādus apmēram 5 zemes gabalus diezgan lielā platībā, 2 hektāri kopumā. Tas tie, kas atrodas tieši šajā kvartālā. Nav teikts, ka tie ir tieši zem ielas, bet šajā kvartālā. Un tas dos iespēju arī zemes īpašumus samainīt. Piedāvāt cilvēkiem šajā pašā kvartālā pavisam netālu no viņu bijušā īpašuma. Vēl nākšoties atsevināt apmēram 15 īpašumus un 3 līdz 4 mājas. Aptuveni mēnešu laikā tiks apkopoti iedzīvotāju iesniegumi, kā arī atbildīgo institūciju ziņojumi, un vienots ziņojums tiks iesniegts pašvaldības attīstības un tautsaimniecības lietu komitejai, kas vērtēs vai pieņemt jauno detālu plānojumu. Iela atrisinās daudzas lietas, gan pašai pilsētai kustību, gan arī varēs izmantot un optimāli izmantot šos te zemes gabalus, kuriem šobrīd nav piekļūšanas. Šo te teritoriju varēs apbūvēt, radīsies jaunas vieta privātmājām un arī dažādiem nelieliem pakalpojumu objektiem. Jāpiemin, ka ielas posma būvniecība nesākšoties ātrāk par 2015. Gadu. Līdz tam laikam pašvaldība plāno atsevināt vai atpirkt visus minētajā kvartālā esošos privātīpašumus.